mīlestību, vai atkarību no nevisno, bet to stieda, tā cilvēku dvēseli ir atkarīgi savai dzīvībai no sakara ar Dievu. To ir pateikt ar šo vienkāršo nostāstījumu, pieņemtu mīlestību. Un tā ir vispār jāizprot indiešu dēļ. Simboliski pasaka ar ļoti vienkāršiem līdzekļiem, ļoti vienkāršu stāsti, pasaka dzīvu domu, reliģisku domu. Tā tas ir jāsaprot.